Vai ir vajadzīga vakcinācijas avīzīte krievu valodā? Šis jautājums pats par sevi jau pasvītro to, ka Latvija vēl ar vienu ir okupēta. Varbūt jau kopš 30 gadiem formālā okupācija ir beigusies, bet neformālā okupācija vēl ar vienu pastāv. Acīm redzot, Latvijā vēl ar vienu ir ļoti liels skaits ar okupantiem, kuri 30 gadu laikā kopš formālās Latvijas neatkarības atjaunošanas nav spējuši iemācīties latviešu valodu gana labā līmenī, lai viņi spētu izlasīt avīzīti. Šis cilvēku skaits, acīm redzot, ir tik liels, ka viņus vajag speciāli uzrunāt. Jo, ja viņus neuzrunās, tad viņi varbūt negribēs potēties un tad neizdosies sasniegt bara imunitāti. Tas ir tiešām nožēlojami, kad Latvija vēl ar vienu tādā situācijā un pie tā tiešām vajag kaut ko mainīt. Tie cilvēki, kuriem tā vakcinācijas avīzīte krievu valodā būtu liederīga, bieži vien nav pret vakcināciju kā tādu. Ja viņiem piedāvātu vakcinēties ar Sputniku vakcīnu, tad atbalsts šādai iecerei būtu tik tiešām liels. Šie cilvēki bieži vien 30 gadu laikā vēl ar vienu nav iemācījušies latviešu valodu gana normālā līmenī, tā iemesla dēļ, ka viņi dzīvo krievu valodas informatīvajā telpā. Viņi nelieto medijas latviešu valodā, un tāpēc viņu latviešu valodas zināšanas ilgstoši paliek ļoti zemā līmenī. Un krieviskos medijus tomēr dominē Kremļa propaganda. Un Kremļa propagandas elements viennozīmīgi ir Krievijas slavas celšana un rietumu noniecināšana. Attiecīgi, runājot par potēm, šajos medijos tiek virzīt uz priekšu ideja, ka Sputniks ir tiešām labs un drošs, kamēr Eiropas potis un vispār rietumu potis ir šaubīgas un kaitīgas. Un tur ir daudzi un dažādi riski. Tad to rietumu pošu riski tiek izcelti kā kaut ļoti lieli, kamēr Krievijas potis tiek pasniegts kā ļoti drošas un viņu riski netiek īsti tematizēt objektīvā veidā. Risinājums šai problēmai būtu šādai grupai piedāvāt ekskursiju uz dzimteni, uz lielo mīļoto dzimteni, kur šie cilvēki jūtas garīgi piederīgi. Lai viņi brauc tur Krieviju un vakcinēs droši ar to Sputniku, ja jau viņi tik tiešām domā, ka tas Sputniks ir tik stipri labāks kā kaut kādas Eiropas Savienības vakcīnas. Lai viņi droši brauc, bet apakaļ varbūt nevajadzētu viņus iekšā laist. Lai viņi tur aizbrauc, lai viņi tur sapotais un lai dzīvo zaļ, Jo, ja mēs paskatāmies, kas notiek Dienvidsibīrijā, tad mēs redzam, ka krievu intereses tiek apdraudātas.
tur brauc ķīnieši iekšā ar vagoniem lielā daudzumā. Viņi tur pārņem biznesus, viņi tur pārņem saimniekošanu. Krievu ietekme Sibīrijas dienvidos zūd, kaut arī tā skaitas Krievijas teritorija. Tur tieši tādiem cilvēkiem, kuri 30 gadus pēc formālās okupācijas beigšanas vēl ar vienu nav spējuši iemācīties latviešu valodu, varbūt būtu piemērota vieta. Viņi varētu tieši Krievijas ģeostrateģiskajās interesēs tur darboties un stūrēt pretī un ņemties tur to visu. Latvijā nu dien ir kaut kas jāmaina, un ar esošo valdību izmaiņas netiks veiktas, jo kaut arī vienotība un zaļzemnieki un nacionālā apvienība uzskata sevi par tādiem foršiem latviskiem spēkiem, viņi tomēr visus šos gadus nesa līdzi Latvijas valsts izzakšanu caur Pareks bankas glābšanu. Jo tas ir jau vairākas reizes atklāts fakts, ka glābjot Pareks banku tika glābtas krievu bagātības. Ja mēs runājam par Pareks bankas īpašniekiem, tad mums nākas konstatēt, ka viņi publiski vienmēr ir uzteikuši runas pa krieviski. Pat pirms ekonomiskās krīzes viņi uzteica runas vienmēr krievu valodā un Pareks bankas reklāmās, kuras tika domātas latviešu auditorijai, viņi nespēja pateikt pat pāris teikumus latviski. Kaut arī viņi Latvijā dzīvo krietni ilgāk nekā 30 gadus. Un viņi ir mācījušies abi divi Rīgā vidusskolā. Bet viņi tik un tā vēl nav iemācījušies latviešu valodu. Kaut arī viņi vada Latvijā lielāko banku, viņi vēl ar vienu nerunā latviešu valodu normālā līmenī. Tas tā ir, jo viņiem ir okupantu bonusi. Viņiem nav vajadzība iemācīties valodu, jo viņiem ir dažādas privilēģijas, kuras viņiem ļauj Latvijā veidot ļoti ērtu un komforta pilnu dzīvi, nelietojot latviešu valodu un nepārvaldot latviešu valodu. Un valdības partijas, kuras bija pie varas pēc Pareks glābšanas, to visu atbalsta. Paldies, ka skatījāt!